Jūrmalas muzeja izstāžu zāli ir apdzīvojušas skulptūras. Novecojusi Nāra, Venēra ar sasietām rokām kareivis un citi darbi, ar kuriem tēlnieks Egons Perševits ironiski un tēlaini mums atgādina par ekoloģijas un sociālpolitiskām problēmām. Autors šai ekspozīcijai devis nosaukumu Skaistas lietas un citi nesmukumi. Tāpēc, ka es cenšos taisīt savu mākslu skaistu, skaistums man ir svarīgs, bet tās tēmas, par kurām es runāju caur savu mākslu, tās bieži vien nav tik skaistas un tās ir tēmas, no kurām mēs izvairāmies pieklājīgā sabiedrībā runāt. Dzimuma līdztiesība, vardarbība ģimenē, sabiedrības šķelšanās, bēgļi un citi jautājumi. Bet viens no zināmākajiem darbiem reflektē par brīvību, kāda tā ir tautai un kāda individam. Tas jau ir bijis aplūkojams daudz viet Latvijā un tāpat kā lielākā daļa izstādes darbu ir iespaidīga izmēra. Viņi visi ir taisīti ārtelpai. Un izvietojot viņus šeit iekštelpās, viņi uzreiz iegūst citu to dimensijas un tiešām tas, kā viņi šeit izskatās, es viņus iepriekš tādas nebija redzējis. Tāpēc viņi ir lieli, jo ārā ir ļoti augsti griesti un tāpēc ir ļoti daudz telpas un lai to telpai, lai pievērstu uzmanību, tam ir jābūt lielam. Pavisam Jūrmalas muzejā ir eksponētas 7 Egona Perševica skulptūras. Savukārt muzeja kamīnzālē ir skatāmi dabas elementi pie jūras ainavas un saulriets. Šī nomierinošā pasaule ir iemūžināta Egīla Spūra gleznieciskajās fotografijās. Ar tām mākslinieks mums piedāvā nelielu ceļojumu, par ko liecina arī izstādes nosaukums Vakara pastaiga. It kā mēs ienākam no, teiksim, vasaras dārza, pie jūras dārza, ja, izejam cauri kāpām, tam mežiņam nonākam pie jūras, un tad pēcpusdiena, sauriets, vakars, ja, un tad krēsla, un tālāk jau cauri mežiņām atkal dodamies atpakaļ. Šie darbi nav dokumentālas fotogrāfijas. Autors tām dod glezniecisku izjūtu dziļumu un savā ziņā aicina skatītāju pašam kļūt par mākslinieka radītās pasaules sastāvdaļu. Es varētu dot šai izstādē otru nosaukumu. Tur tālumā. Par dūlē es daug zināju, ka tur tālumā kaut kas ir. Ja? Un tas tur tālumā, ja tas ir it kā kaut kas pilnīgs pretstats tam, kas ir mūsu ikdiena. Ja mēs, teiksim, paši kaut kādu daļu no sevis, visu laiku turētu tur tālumā, kur nav nekāda negācija, kur nav ambīcija, kur nav merkantīlismi, ja, un tā tālāk. Ja. Nu, tad tā pasaule būtu pavisam savādāk. Egona Perševica skulptūras un Egīla Spūra fotomāksla Jūrmalas muzejā būs skatāma līdz 28. maijam. Jānis Lācis, Edgars Bite, Latvijas televīzija.